skaistuma karalienes, slavenības un topmodeles iegūs tik slaidu viduklī. Vai vēlties uzzināt viņu noslēpumu? Miss Belt – kompresijas josta ar divām funkcijām. Pirmkārt, josta nodrošina kompresijas un atbalsta funkciju, otrkārt, tā veido slaidu vidukļu līniju acu mirklī. Šīs jostas noslēpums liepjas tās divkāršajā kompresijas tehnoloģijā, pateicoties kurai, josta īpaši cieši iekļauj vidukli, vēderu un muguru, radot nevainojumu slaidu tēlu. Miss Belt samazina vidukļu apkārtmēru, veido slaidu vidukļa līniju, uzlabo stāju, paceļ krūtis un piešķir augumam pievilcīgu formu. Turklāt tā ir noderīga arī vīriešiem. Esmu tiešām priecīga, ka mans terapeits ieteica man Miss Belt. Tā tiešām nodrošina atbalstu mugurai un palīdz uzlabot stāju, nesot bērnu uz rokām. Tūlītējs vizuāls pārmaiņas. 1, 2, 3. Progresējošs, tūlītējs, nostiprinošs efekts. Ideāla figūra acu mirklī. Izgatavot no Speldex tehnoloģijas tekstila, kas nodrošina stingru atbalstu, tāpat laikā saglabājot gaisa caurlaidību un augstu komforta līmeni. Nesājiet to virs vai zem apģērba, mājās, pastaigā, darbā vai treniņa laikā. Nesājiet Miss Belt, lai noslēptu pēcdzemdību vēderiņu. Arī jūs varat justies pievilcīgi, droši un pārliecināti. Un noturiet muguru taisnu, Miss Belt rūpējas par jūsu veselību, nodrošinot nepieciešamo atbalstu mugurai. Es to nesāju jau 3 mēnešus un nevaru vien izteikt, cik ļoti man tā patīk. Nesājiet to virs vai zem apģērba un acu mirklī iegūstiet slaidu vizuālo tēlu tikai ar Miss Belt. Iegūstiet smilšu pulksteņu auguma formu acu mirklī bez diētām vai citām drastiskām metodēm. Turklāt Miss Belt nodrošina optimālu atbalstu mugurai, īpaši veicot ikdienas aktivitātes. Izvēlēties piemērotāko no trim pieejamiem izmēriem. Negaidiet, pasūtiet jau tūlīt!